Jarvis same shit. Tā, čau visiem teikt. Šeit mēs tagad spēlēsim pauspēli. Labi? Kad tu mēs atgustā? Jā. Nu, pilnīgi noteikti, ko viņš teica. Blā, blā. Nu, taču, ja mēs paņemsim zupu, labi? Labi. Ā, iztās pārtīgi. Labi, pabeho tu. Esmu bība uzēdus. Jā, esmu. Labi, vēlēs uzspēlēt kādu? Jā. Bet kūdies? Nu, izdomā, Gustā. Labi. Vienreiz tu, vienreiz es. Boit. Kas jādara? Ai, dzīvi. Ak, stulpums. Vai ne? Jā. Paga, vēl nē, vēl nē. Paga, šito tad. Labi, bet es to nemāku. Tu, kad tev akmens būs pēkšā, tā tev jāuzspiež. Ne? Kas? Es nemāku. Nu, heidzi. Nu, es to nemāku spēlēt. Ā, es sapratu. Sapratu tā. Heidzi. Ā, jā. Ok. Jā. Labi, es vienu izvēlušos tagad, pēc tam tu labi. Labi. Pakam. Nē, nē. Nu, izvēlis to un tad to spēlē. Pa mašīnu braukt? Doj. Es pagriešu. Kas šitās? Tas ir grūts, jau tīkši. Nu, izvēlēs vien. Tas. Jā. Šito? Nezinu. Tā jāspēlē pa diviem? Nē. Nu, izvēlēs vienkārši vien. Kas tas? Tu tevi laika atskaita. Nē. Labi. Ko tad? Ēdiens tikai. Kas tu jādara? Tev ir ēdiens un tu, kur krīt ēdiens, tu tev viņš jāliek. Tu, kur un krīt kaut kāds, tas kaut kas, kas nav ēdiens, tas, tad, tas nav ēdiens. Tauk. Tu vai vēlreiz mēģināt. Tu nedrīkst ies tas, to, kas nav ēdiens. Tas ēdiens. Gūpe. Tas bija ēdiens. Sīsiņa esmu. Nē, dīsku. Vaktulīts. Ņom. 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 Nē, paklausīju. Cēl, ka tu nezaudēsi iepriekš saudēju ļoti stinga. Gliemeži! Tad nav naudīt. Skaidu. Pakaus iekrit mutē tiešām. Nē, lipas ir nē. O, kas bija? Pakritās toņas lietas nokrit zemē. Paga, es tikmē labi. Es tagad iedomāšu. Šitā ir smieklīgi bielene. Tagad šito ten. Dun, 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 dun. Kas te jādara? Dun, dun, dun. Kas te jādara? Dun, dun, dun. Kas te jādara? Dun, dun. Kas te jādara? Te jāvelk ir tāds. Te ir guši kā tu cirsta mākoņas un koks un krūmas. Kāpēc tev lācīts tu? Tad esi mans maidzivnieks. Maidzivnieku pastaiga šī saucas. O, maidzivnieku pastaiga? Redzi, man ir milzīgs pauvu, kurš, kā es to teicu, ne? Jā. Nu. Mums tev jāizdara. Tas jau īzī. Bija tas laiks? Mhm. Jā, jauns. Labi, tagad tu.
Vai, es vēl sen viņu esam iepriecinājuši. Nevienalga mēs spēlēsim. Vai viņš ir pārklājis? Tu. Nu? Kas tas? Uzpied kaut ko. Tas goši kā Candy Rush spēle. Kas tu jādā? Redzi, tu šitā ten jāsvienā, lai trīs kopā sanā. Es nemāku. Tad citu. Labi. Eģipu. Labi. Ko? Ko tu vēlies? Kas tas? Rūtis taču seji. Nu? Nezinu. Jā, vienkārši pārsto. Mhm. Laukā iziet vajag. Mhm. Paga, es iziešu laukā. Laukā, kas ir daudz pabraukta mašīna. Jei. Paga, tu vai pabraukt šitos ten. Augs. Jā. Pats ir augstāk. Lāk, un taču nav pie pašām puķiem. O, skaistas, vai ne? Mhm. Nu? Redzi? Tu jāmet tur, kur zaļais. Gols! Oj, netrabi. Citu spēl? Pagani, citu daļu. Nu? Redzi, te tā. Niekat. Punkti. Jee! Yeah. Es to nevāku. Jee! Yeah. Labi. Gribas pīs braukt? Jā! Jāapkait otrādi. Laga vienu apkaļ uzspēd. Vai jā, tā. Un tā. Nu, tur. Kad tev krīt, tad uzspēd un vēl otru pusi. Redzi, tur to un to.